Re, viss ēters ir te! Ziņās jau stāstījām, ka šodien pēcpusdienā reisā no Rīgas uz Siguldu dosies pirmais modernizētais pasažieru dīzeļvilciens. Tomēr, kad Latvijā būs pavisam jauna vilciena, to jau tādēļ jautāsim satiksmes ministram Uldim Augulim. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Sākumā par tiem modernizētajiem dīzeļvilcieniem. Tātad to piegādes termiņš sākumā bija pagājušā gada septembris, kavēšanās lika projektam arī zaudēt daļu Eiropas fondu naudas. Kādi tad ir tie aprēķini, cik daudz naudas pazaudēts? Nu, ja kopējais projekta apmērs bija 22, kur 9 bija miljoni no Eiropas Savienības, nu, šobrīd vēl ir cerība, ka to nepazaudēs, jo līdz 30. Jūnijam ir jāpabeidz visu 6 dīzeļvilcienu. Šī modernizēšana šobrīd un šodien faktiski tikai pirmais modernizētais vilciens būs uz sliedēm. Jā, kā jūs pareizi teicāt, termiņa nobīdes ir bijušas milzīgas. No pagājušā gada septembra līdz šī gada maijam, bet cerība vēl paliek, ka līdz 30. jūnijam to uzdevumu varēs veikt. Un tad nezaudēsim Eiropas naudu? Tad ir cerība, ka mēs nezaudēsim. Bet ja neveiks, cik zaudēsim? Tad mēs varētu zaudēt šos 9 miljonus, kur, protams, tad būs atbildīga atbilstošai kapitāla sabiedrībai par to, kas un kā un kāpēc nav veikts. Un, protams, atbilstoši soda sankcijas arī uzņēmējiem, pilsabiedrībai, kas šo uzdevumu uzņēmās veikt. Cik liels soda sankcijas šo 9 miljonu apmērā? Līdz 10% no kopējā iepirkuma ir tas, kas ir pieļaujams pēc līguma, kas ir soda sankcijās. Tad zināk, ka 2,2 miljonus varam iespējams atgūt, bet 9 miljonus zaudēt, tad mīnusā būsim par 6,8 miljoniem? Negribētos, ka mēs būsim mīnusā. Es ceru, ka pasažieru vilciena valde aktīvi strādās ar kompāniju, lai tiešām šie vilcieni mums uz sliedēm būtu visi pilnā apmērā, visi 6 vilcieni, kā tika paredzēts. Bet cik 2014. gada slēgtajā līgumā. Cik reāli ir paspēt līdz jūnija beigām? Nu, uzņēmēji un pat kapitāla sabiedrība saka, ka tas būs izdarāms, bet nu, redzēsim, jo, kā mēs zinām, termiņi jau iepriekš ir pārbīdījušies līdz šai dienai līdz 30. jūnijam. Ar ko viņi skaidro kavēšanos? Ar dažādām tehniskiem risinājumiem, tehniskām problēmām, lai šie vilcieni būtu droši pasažieriem un lai viņi būtu atbilstoši tām prasībām, kas ir nepieciešams dzelzceļam, ko nosaka dzelzceļa inspekcija. Un, protams, lai viņi kalpotu vēl 20 gadus, jo jārēķinās, ka šie vilcieni ir būvēti no 81. Līdz 91. Gadam. Kur nu, tehnoloģijas ir mainījušās un ievērojami pārbūvi ir nepieciešama. Bet vai esat sakojis līdzi arī tam, kas notiek pie pasūtījuma veicēja? Vai tie vilcieni jau ir teju gatavi, ka pieskrūvējam pēdējās skrūvas līdz jūnijam? Protams, mēs sekojam līdzi un ceram, ka tas tā būs. Nu, tehnika ir tehnika, aizķeršanās var būt, bet nu, šobrīd vairs nav pieļaujams aizķeršanās. Kā ir ar šiem te jaunajiem vilcieniem, kurus gaidām jau gadiem, jāsaka, pērn vasaras vidū dzirdējām šo te optimistisko prognozi, ka tie varētu būt jau šī gada beigās. Vai tas ir reāli? Nu, es tik optimistisks nekad neesmu bijis, man liekas, arī pie jums šeit ēterā. Šobrīd vēl joprojām notiek saskaņošana ar finanšu ministriju, ar statistikas pārvaldi par to, kādā veidā un kā pasažieru vilciens var šo iepirkumu vispār veikt. Lai tas neatsauktos uz valsts budžetu, gan uz ilgtermiņa saistībām, gan arī neaizsistu visu budžeta telpu iespējamo nākošajiem un aiznākošajiem gadiem. Tā kā ir uzdevums arī pasažieru vilcienam nākt ar vienu konkrētu risinājumu, kādā veidā šo otro kārtu var pabeigt. Un pēc otrās kārtas iepirkuma pabeigšanas, tad, manuprāt, līgums paredz, ka 36 mēnešu laikā ir jāpiegādā jauni vilcieni. Tātad šobrīd šī te risinājuma nav? Šobrīd man uz galda neviens nav atnesis vēl šo risinājumu. Tikko būs, tā mēs virzīsimies uz valdību, lai šis process virzās uz priekšu. Cik ilgi gaidīsiet, kad būs? Nu, jo ātrāk, jo labāk. Nu, ja iet saskaņošanas ar finanšu ministriju, statistikas pārvaldi, ir nepieciešams vēl atbildes arī no Eurostata par attiecīgu uzskaiti, kā šis process uzskaitīsies saistībā ar budžetu, to, kāda ir ietekme attiecībā uz budžetu. Nu, līdz ar to, tad, kad šis process būs pabeigts, saskaņošana būs pabeigta, tikai
tad vienīgi var virzīties tālāk, jo nevar virzīties, ja nav šie saskaņojumi. Tātad sanāk, ka tas ir tomēr vairāku gadu jautājums? Es domāju, ka vairāku gadu jautājumu mums vienkārši nav laika. Līdz pieļauj šīs vasaras vidum ir jātiek skaidrībā, jo gala termiņš, faktiski, kad mums ir jābūt jauniem vilcieniem, tas ir 2019. Gads. Bet šī gada beigas, tas tiesa jūs neteicāt optimistisko prognozi, bet pasažieru vilciens pirms kādu laika, tad šī gada beigas arī neizklausās. Jauna vilciena, es domāju, ka šī gada beigās ir tāds diezgan apšaubāms. Vēl noteikti jārunā arī par transportu un dzelzceļu jomu kopumā. Latvijas dzelzceļi saka, ka pa mūsu sliedēm pārvadāto kravu apjoma kritums ir apstājies. Vai jūsuprāt tas atsāksies vai tomēr varam uzelpot? Mēs varam uzelpot šo pēdējo nedēļu. Skatīsimies, protams, kā šis process virzīsies turpmāk. Bet jā, tieši tā nozīmīgs kravu kritums šogad bija. Mazliet viņš iespējams ir stabilizējis, bet to mēs redzēsim tikai mēneša griezumā. Viena nedēļa ar to, kad ir kaut kāda stabilitāte, neko briesmīgu neizsaka mēneša griezumā. Kravām ārkārtīgi nozīmīgi noteikti ir arī nākamās nedēļas sākumā Rīgā plānotā 16+1 valsts sadarbības transporta ministru sanāksme. Mērķis tātad arī ziņās esam stāstījuši ir sekmēt Centrāla Eiropas, Austrum Eiropas valstu aktīvāku sadarbību šajā transporta jomā. Iepriekš arī satiksmes ministrijai tika pārmests, ka netiek sagatavoti piedāvājumi šeit sanāksmei. Piedāvājumi tiek sagatavoti. Mēs tiekoties arī katru dienu vakar ar Francijas Lielbritānijas vēstniekiem. Mēs piedāvājam šo mūsu transporta mezgla, tranzīta mezgla redzējumu, šo koridoru redzējumu. Protams, mēs gaidām piedāvājumus no uzņēmējiem savstarpējā sadarbībā, jo no valsts puses mēs varam piedāvāt koridorus, redzējumu, iespējamas vietas ostās, loģistikas centrus, dzelzceļa mezglos, bet ir pretī jābūt uzņēmēja interesē. Un tad, nav protams, ir interese, un tāpēc mēs kā šī 16+1 pasākuma koordinatori Latvija, kur mēs arī uzskatām, ka tas Latvijas vārds izskanēs šobrīd Āzijā, gan Kazahstāna, Ķīna, kur mums ir tomēr ļoti liela interese šo kravu tranzīta distribūcija no Latvijas uz Skandināvijas valstīm. Kas ir tās vizijas, ko piedāvāsiet pirmdien? Pirmām kārtām šis ir tāds pirmais fórums, kad satiekās Latvijā Centrāla Eiropas, Austruma Eiropas un Ķīnas transporta ministri, lai koordinēt šos jautājumus, kā notiek loģistika un pārvadājums starp valstīm. Tas, ko mēs no savas puses piedāvāsim, gan visus mūsu esošos jau konteineru vilcienu sastāvus, kur mēs tiešām varam daudz ātrāk nodrošināt kravu apjomu uz Eiropu, nekā tas notiekās pa jūru. Ja mēs rēķinam, tad jūra aizņem 35-40 dienas, bet ja mēs šo kravu pārvadājumu veicam par dzelzceļu uz Eiropu, tad tās ir 10-14 dienas. Uzņēmēji ļoti rēķina gan laiku, gan izdevīgumu, gan komfortu, gan kravu drošību, ko mēs šeit Latvijā varam nodrošināt. Dzelzceļa investīcijas arī šobrīd veikts, lai mēs ātri varētu šķirot kravas. Es, man liekas, pie jums raidījumu arī minēju šo šķirotavas uzkalnā projektu, kur tiešām mēs esam iegājuši šinī gadsimtā, nevis vēl joprojām bijām pagājušajā gadsimtā. Plus šobrīd ir ostās veikta lielas investīcijas. Piemēram, Rīgas ostā ir iespējams izvietot termināļus, noliktavas, arī iespējams ražošanas 450 hektāros, kas ir milzīgs platības. Ja ir šī interese, tad mēs mēģinām arī šobrīd dzelzceļa kargo loģistiku, kas ir dzelzceļa mazmeitas uzņēmums, celt uz augšu tiešām, lai šis uzņēmums būtu tas, kas koordinētu visu infrastruktūru, piedāvājumus uzņēmējiem un pakotu šos atbilstoši tā, kā tas ir valdības deklarācijā. Bet, diemžēl, koalīcija gribēja vēl nedēļu paskatīties, un vakar mums tas aizvakar neizdevās valdības sēdē. Lēmumu tātad nepieņēmēt? Jā, es domāju, ka nākam otrdien tad šis lēmums tiks pieņemts. Kāda ir tie iemesli, kāpēc koalīcija kavējas? Tas ir jājautā droši vien mūsu koalīcijas partneriem. Kuriem? Vai grib paskatīties, vai grib papētīt. Kuriem no partneriem? Konkrēt vienotība gribēja vēl paskatīties. Tad vienotībai nav skaidrības par to, kāds ir būt? Grūti pateikt, mēs centāmies visu anotācijā pilnīgi skaidri uzrakstīt, un jautājumi bija saskaņot ar visiem, bet varbūt ir kāds cits kolēģi, lai paskatās un pavērtē.
Un es domāju, ka nākamā otrdiena mēs varētu virzīties uz priekšu un tiešām nekavēt visus šos jautājumus. Daudzkārt ir uzsvērts, ka nu, LG Cargo tātad, kļūstot par šo meitas uzņēmumu, tas uzņemtos šo koordinējošo lomu, jo tas ir tas, kas Latvijai ārkārtīgi pietrūkst. Nu, tas mums jau pietrūkst jau vakar, mums ir jāstrādā šodien. Un kuri koalīcijas ministri no vienotības bija tie, kas iebildi? Kopumā koalīcijas padomē bija iebildumi, bet es domāju, ka... Visi sapratīs, ka mums nav laika kavēties. Tur kāds cits intereses varbūt ir? Nezinu, kādas ir intereses, es par to neinteresējos. Sapratīs, man... ka nav laika kavēties? Nu, es ceru, ka sapratīs, jo mums svarīgi ir tas, lai mēs mēģinātu šo, šīs kravas diversificēt un tiešām jo virzīties priekš. Jo tas, kas izskan publiskajā telpā, tad uzņēmēji patiešām pārmet, ka no valdības pietrūkst rīcības. Jūs sakat, nav uzņēmējiem vajadzīgs rīcība, ka nesanāk tā, ka beigās viens uz otru gaida un tā iespēja tā arī paliek neizmantota. Nu, es domāju, ka tā gan nebūs, jo... Kā es saku, jāizķeršanās viena nedēļa ir iespējams, tas nav tik briesmīgi, bet nu, tas, protams, mums ir vajadzīgs, lai mēs to virzītos un tiešām sadarbotos ar uzņēmējiem, palīdzētu uzņēmējiem arī tās viņu intereses virzīt. Cik veiksmīgi un vai Latvija iesaistās industriālā parka lielais akmens veidošanā Baltkrievijā, kas kalpos nu, par būtisku transportu mēzglu jaunajiem zīdeceļam, jau pērn pie mums viesojās Ķīnas delegācija, un tur notiks sarunas par to, vai Latvija varētu iesaistīties. Vai tas Jā, tas arī viens no jautājums arī šī paša formātā ietvaros, ko mēs pārunāsim, jo mums interesē arī Kaspijas koridors attiecībā uz kravu pārvadājumiem, un tiešām šis lielais akmens, ko Ķīna būvē kā lielu loģistikas centru, kur mums ir šobrīd sarunas un pārunas, un turpināsim arī šī 16+1 ietvaros divpusējās sarunās attiecību par to, ka Rīga varētu būt tas nākošais, vai Latvija, pareizāk sakot, varētu būt nākošais šis distribūcijas vai loģistikas centrs tieši šo kravu distribūciju uz Skandināvijas valstīm, nu, daļā arī uz Eiropu. Un kur to varētu būvēt? Kur tas varētu būt? Viena no lielajām idejām saistībā ar Rail Baltiku mēs varētu to veidot pie Salaspils, kur savienojās gan Eiropas platuma sliežu ceļš ar mūsu šī brīža sliežu platuma ceļu vai 15-20 un 14-35, kas faktiski veido šo multimodālo mezglu un daudz lielākas iespējas nav vairs tur riteņi jāskrūvē pāri, kā bija kādreiz, kad brauc uz Eiropu, tad šeit var kravas pārkraujot gan virzīt uz Skandināviju, gan uz Eiropu un tad tas modelis un vai tā iespēja dzelzceļiem ar dažādiem sliežu platumiem paliek un vien lielāks. Vai atjaunosies nojauktais dzelzceļu posms Mažeiķi Reņģi? Nu, pat runājāt par to ar Lietuvas vēstnieku Latvijā. Gan ar Lietuvas vēstnieku Latvijā, gan es biju arī Lietuvā ar ministru. Mēs pārunājām šo jautājumu. Šobrīd ir tā, ka, manuprāt, pagājušajā nedēļā jau ap dzelzceļu vadītāji tikās, lai izrēķinātu, kāds būs ekonomiskais efekts no Latvijas puses. Atjaunos tad to posmu? Viss jautājums ir Lietuvas pusē, jo mēs no savas puses, mums ir varbūt mazliet jāuzlabo šīs dzelzceļa posmas, bet no mūsu puses tie nav milzīgi ieguldījumi, lai to atjaunotu. Bet mūsu, no mūsu puses, no tās statistikas, ko mēs redzam pirms Lietuvas pusi nojauc šo sliežu posmu remontam, ka mums kravu apjoms palielinājās. Vēl kāda aktualitāte. Tātad šodien Air Baltics nāks klajā ar paziņojumu par to, kāds ir tā pārskats par 2015. Gada darbību. Ralfs Dīters Montāks Girmes ir pievienojies Air Baltic kā mazākuma īpašnieks. Uzņēmuma pamatkapitāls arī ir nesen palielināts. Vai šobrīd var teikt, ka nacionāla aviokompānija viss ir kārtībā un ka bažu par tās nākotni nav? Bažas droši vien vienmēr paliksies, jo mēs aviācija ir ļoti iespaidota no dažādiem notikumiem, kas notiek. Mēs zinām, ka mums bija vulkāna izvirduma Eiropā un vispārējais, bet kopumā jā, nu, šis brīdis ir tas, kad Air Baltics ir stabila kompānija, kāda viņa nav bijusi faktiski nekad. Mēs redzam arī pēc rādītājiem, peļņas rādītāji pagājušajā gadā, ir ļoti labi, bet nu, to es atstāšu droši vien pašai kompānijai arī preses konferencē. Kāda ir peļņa? Varbūt pastāstīt. To vienu ciparu var nosaukt? Nu, pagājušā gada peļņa ir pār pa 19 miljoniem, kas liecina par to, ka kompānija veiksmīgi strādā.
Ja mēs paskatāmies no sasniegumiem, kas ir jau šī gadā faktiski, tad jā, pirms divām nedēļām Air Baltics Igaunijā bija vēl otrā kompānija pēc pasažieru pārvadājumiem un apgrozījumiem, tad jau pagājušajā nedēļā Air Baltics bija pirmajā vietā Igaunijā. Un ir pieaugums arī attiecībā Lietuvā, tur Air Baltics ir trešajā vietā, bet ir arī diezgan straušs kāpums, ja es pareizi atceros, tad par 14% tieši šogad ir audzis pārvadāto pasažieru skaits tieši arī no Lietuvas. Jā, Auglikums, vai Prudentī atrada Ralf Dīter Montā Girmes? Šis jautājums ir starp abām kompānijām. Bet vai viņi atrada? Starp Air Baltic. Kāda ir jūsu informācija? Ir savstarpējs līgums starp Air Baltic kompāniju un Prudentī, kur abām kompānijām atbilstoši līgumam ir jāizvērtē, kurš ko ir darījis, cik un par ko ir jāsamaksā, vai ir jāmaksā, vai nav jāmaksā. Cik ilgi viņi to vērtēs? Es domāju, tagad gada pārskats ir, pamatkapitāls ir palielināts, un abām kompānijām ir jāizvērtē, jānovienojās. Bet kāds ir jūsu viedoklis? Tas ir tikai vienīgi starp abām divām kompānijām, ka līgums slēdzējām, jo es nevarētu droši vien pateikt viedokli arī par to, ka pa degvielu ir jāmaksā tik vai tik daudz, jo tās līguma saistības starp abām kompānijām. Abām kompānijām ir jāvienojās, ir jāuzraksta droši vien akts, šis darbs ir izdarīts, tas nav, vai tas ir. Un tad ir jāpieņem apusē lēmumi, lai nebūtu kaut kādi tiesas procesi un tiesāšanās par to, kad kādam liekas, kad ir vairāk izdarījis, kādam mazāk izdarījis. Tas ir normālā biznesa vidē, starp divām kompānijām ir attiecīgi šī līguma ietvaros ir arī šis kopsaucējs jāatrāk. Tad jūs zināt, cik daudz Prudenti ir izdarījis, lai to investoru atrastu? Tas ir starp divām kompānijām, kuras var izvērtēt, ko un kurš ir darījis. Un es atstāju to pilnīgi Gausa kunga un vadības pārziņā tiešām izvērtēt, vai ir darīts, vai nav darīts, cik ir darīts. Un sarunas noslēgumā noteikti arī vēlamies jautāt par Latvijas Pastu. Valsts kontrole ir norādījusi uz ļoti daudziem nebūšanām. Tostarp par to, ka Latvijas Pastā strādā Gavara kungs, kurš darbā pat neparādās un saņem algu par to. Iepriekšējā valde ir iesniegusi atlūgums un tagad strādā pagaidu valde. Cik īsti lielas problēmas ir šajā uzņēmumā? Problēmas ir diezgan lielas. Jūs jau minējāt vienu daļu no šīm problēmām, kuras pagaidu valdē ir šobrīd uzdotas novērst. Bija izsludināts konkurss un līdz 6. maijam bija jāpiesakās konkursam uz jaunajiem valdes locekļiem. Paralēli tam nākamā nedēļa vajadzētu apstiprināt arī pasta padomi. Un tad drīzāk šo izvērtēšanas konkursu attiecībā uz valdi pārņems padomu, jo tā ir tiešā padomas funkcija. Un pastam būs jāturpina sakārtot visas tās lietas, ko norādīja gan valsts kontrole, gan arī satiksmes ministrijas veiktais audits. Ar katru dienu parādās vēl dažādas jaunas neizdarības, ko ziņo šī pagaidu valde, bet es domāju, ka pagaidu valde jau daļu sakārtos. Finanšu neizdarības? Dažādas, gan līguma neizpildes, gan arī finanšu novilcināti jautājumi. Dažādi šie jautājumi. Vai kādā veidā iepriekšējā valde tiks saukt pie atbildības, izņemot to, ka tā ir vairs nestrādā? Ir jautājumi, par kuriem jau satiksmes ministri ir sniegusi savus redzējumus tiesību sargājušajām iestādēm. Un visdrīzāk tālākais darbs ir šīm iestādēm. Tiesības ar iestādēm. Tieši arī izvērtēt, kas ir bijis, vai ir bijis un vai ir bijuši pārkāpumi, par kuriem pienāks sods.